Sveiciens visiem! Esmu Mikus. Stāstīšu par Džosa Leisija grāmatu Pūķa augļa lidojums. Šīs grāmatas sākumā Edijs sūtīja viņa tēvocim Mortonam īziņu, kad viņa pūķis Zigijs ir pazudis. Nākamajā dienā viņš bija atnācis no skolas, un Zigijs vēl nebija atradies. Viņi nākamajā dienā viņu atrada. Viņš visu laiku bija drēbes kapī. Bet viņš nenāca ārā divas dienas. Un tad viņš beidzot iznāca, un Edijs ieraudzīja tur pūķa olu. Viņš bija tik priecīgs un aizsūtīja šo ziņu viņa vectēvam Mortonam. Viņš pateica, vai viņš ir pārliecināts, ka Zigijs ir puisis. Nu, tad viņiem nākamajā dienā uz jumta parādījās milzīgs pūķis, un viņa nepazina viņu. Viņi mēģināja viņu aizdīt, bet tas neizdevās. Pūķis gribēja pat saliesmot viņa mammu. Ja jūs gribat zināt, kas notika tālāk, izlasiet šo grāmatu. Šī grāmata patiks visiem puišiem, jo šajā grāmatā ir puiķi. Bet varbūt šī grāmata patiks arī meitenēm. Šī grāmata ir ļoti interesanta. Tiksimies atkal.